podkāsts K punkts. Meklējot jautājumus un atbildes par cilvēka seksualitāti. Esiet sveicināti! Mani sauc Diāna Kišķenko, un šis ir podkāsts K punkts. Meklējot jautājumus un atbildes par cilvēka seksualitāti. Šī podkāsta pirmā epizode ir veltīta klitoram un G punktam. Un nevelti, jo šī gada pavasarī, kad tapa doma par šādu podkāstu izveidi, slavenais sieviešu žurnāls Cosmopolitan nāca klajā ar kādu neparastu paziņojumu. Ar atvainošanos. Atvainošanos visām pasaules sievietēm un vīriešiem par to, ka G punkts neeksistē. Viņi savu paziņojumu balstīja uz zinātniskiem pētījumiem, kas veikti pēdējās 10 gadēs. Un tieši tāpēc, lai izprastu, kas tad ir G punkts, kas ir klitors, kā tas savā starpā ir saistīts vai nav saistīts, ko mēs zinām, ko nezinām, es esmu aicinājusi uz pirmo epizodi viešņu, Rīgas Stradiņu universitātes docētāju dzemniecības un ginekoloģijas katedrā, arī pētnieci, ginekoloģi un dzemdību speciālisti, kā arī nesen atklātās seksuālās veselības nodaļas ginekoloģi Capital Clinic Rīga. Un vēl šogad ir atvērta arī viņas un kolēģis Erciņas un Briedītes ginekoloģijas klīnika Rīgā. Tā ir viņa, mana pirmā viešņa, daktere Ieva Briedīte. Esiet sveicināti! Labdien! Paldies, ka radāt iespēju ierasties uz mūsu pirmo epizodi. Un pirmais jautājums jums ir, kā jūs nonācāt līdz sievietes seksuālajai veselībai, izpētei praktiskajam darbam? Stāsts ir sens. Es esmu starp tiem laimīgajiem cilvēkiem, kas jau no agras bērnības zināja, ar ko es vēlos nodarboties. Un patiesībā, kopš es sev atceros, man ir interesējis medicīna, man nebija citu domu vai šaubu. Un diezgan agri bija skaidrs, ka tieši sievietes veselība ir tā, kas man interesē visvairāk. Un bērnībā es to mēģināju izspēlēt savās rotaļlietās, sašpricēju zaķi, kamēr viņš sapuva un pēc tam tālāk virzījos atbilstoši šim te paredzēt. Tajam ceļam pilnīgi skaidri zinot, ka tā būs šita izglītības daļa medicīna. Un tad jau studējot tajā laikā, tā bija Latvijas medicīnas akadēmija, šobrīd Rīgas Stradiņu universitāte, kur es šīs gaidas uzsāku, es ar lielu interesi gaidīju visu, kas saistās tieši ar sievietes veselību. Protams, man patika praktiski visas nozaras, bet šī man uzrunāja visvairāk. Un beidojoties šiem pakāpeniski klīniskajiem cikliem, katrā no tām, tiem mēs ieguvām kaut kādas zināšanas, un es īpaši vienmēr gaidīju, kur tur parādīsies sieviete, šīta fizioloģija, seksuālā funkcija, un nedaudz vīlos šajā procesā, jo tur, kur mēs runājam par cilvēku fizioloģiju, bija fizioloģija, jā, menstruālais cikls, jā, reprodukcija, jā, tā kā viss, kas līdz šim ir zināms, un tas arī viss. Kaut kur fonā mēs drusku varbūt pavīdēja erektīlā funkcija vīriešiem, bet arī nekā īpaša loma vai šajā jomā. Tad arī pie patoloģiskās fizioloģijas nekāda īpaša nebija šī joma aizskarta. Tālāk virzījāmies nākamais klīniskais cikls bija uroloģija. Un tur bija, jā, viena nodarbība bija veltīta seksuālā disfunkcija vīriešiem, un pārsvarā tieši par erektīlo pieminēja arī cita veida. Jā, bija interesanti, un es attiecīgi gaidīju, ka tajā gadā, kad būs ginekoloģija, būs arī kāda viena nodarbība, kas būs veltīta sievietes seksualitātei, un atkal vīlos nebija. Un tas man nedaudz šķita nepareizi, jo nevar skatīt sievieti pretstatā vīrietim vai vispār cilvēku, kā atrauti tikai kā reproduktīvos funkcijas veicēju. Un tas īsti man nešķita pareizi, ka ir tikai un vienīgi cikls vai tikai un vienīgi vēlme kļūt par grūtnieci vai kā izsargāties no grūtniecības un kā labāk piedzemdēt. Un nekāda vārda par baudu, principā. Un arī sestajā kursā, kur vēl bija tādi punkti uz i visām lietām, nu īsti nekā nebija. Un tad es sapratu, ka tas ir tas lauks, un ar to nepietiek. Es gribu gan pati zināt vairāk, gan arī citiem dot vairāk. Un tas bija skaidrs, ka tā būs tā nozara, kas man interesēs. Protams, attiecīgi arī tālāk
devos ginekoloģijas zemniecības rezidentūrā, un jau uzreiz no pirmā rezidentūras gada uzsāk pētījumu sievietes seksuālās veselības jomā, tā kā tas šobrīd ir jau 11 gadi no paša pirmā, un sāku šo jomu kustināt tieši zinātnes jomā Latvijā, un sākotnē bija grūti, bija drusku rezistents, cilvēki nedaudz kautrējās piedalīties un runāt, varbūt nedaudz arī bija tāda neizpratne no speciālistiem, kāpēc pēkšņi un tik daudz par to ir jārunā, bet es teicu, ka tieši kā reiz nemaz līdz šim nav runāts. Un tādā veidā es tur joprojām esmu, jo vairāk es redzēju un zināju, mācījos vai izpētīju vai publicēju vai braucu uz kongresiem, jo dziļāk tas man ievilk. Tas kļuva aizvien interesantāk un tas joprojām kā sniega bumba veļas un nevar apstāties. Un tas ir, tur ir lauki neizpētīti bezgalīgi un tā kā tādā ziņā ir ļoti interesanti. Ja mēs vēl kādreiz ir jautājām par anatomijas materiāliem, kā bija anatomijas grāmatās gan bija, es teiktu, ka tur bija pilnētīga un normāla anatomija abiem dzimumiem, un kāreiz tā bija tā vieta, kur varēja skaidri izprast un saprast gan arī embrioloģisku attīstību un to, cik ļoti šie orgāni ir līdzīgi un cik identiskas varētu būt funkcijas. Un tas tā kā bija gan pieminēts, bet nu neteiktu, ka lielu uzsvaru vairāk vienkārši, ka tā ir. Mhm. Tā kā tā arī tas šobrīd turpinās, un tad, lai kaut kādā veidā dotu universitātē šo pienesumu, vairākus gadus atpakaļ es arī ieviesu B priekšmetu, tieši tas ir izvēles, tas nav obligāts, bet viņš vienmēr ir ļoti pieprasīts, un pilnas telpas ar klausītājiem, kas tieši sēdz sievietes seksuālo funkciju un disfunkciju, kā papildu priekšmets ginekoloģijā tiem, kurus tas interesē. Dotajā brīdī komanda strādā pie rezidentūras izveides seksuālā medicīna, jo šobrīd eksistē papildu speciālitāte seksoloģija, ko universitāte šobrīd nepiedāvā. Mēs neesam vienīgā valsts ļoti daudz, bet mēs šobrīd strādājam, lai varētu apgūt oficiāli kā rezidentūras papildu speciālitāti un arī klīniski tikko atvērām pirmo seksuālās veselības multidisciplināro nodaļu. Tā kā viss notiek arzvien iegūst lielāku apjomu. Brīnišķīgi. Pārējot pie mūsu vienas no tēmām par klitoru, pirms šīs epizodes mēs veicām arī nelielu aptāju studentu vidū un uzdevām viņiem jautājumu, ko viņi vēlētos uzzināt no šīs epizodes, ja mēs runājam par klitoru un G-punktu. Un šie jautājumi ir nu, tādi pamati jautājumi, ko es vēlētos uzdot jums studentu vārdā, ir kas tad ir klitors un kāda ir tā funkcija. Un es zinu, ka jums ir arī kāda interesanta dāvana, kāds uzskats materiāls līdzi. Mm-hmm. Tad klitors ir anatomiska vienība, jeb orgāns, un, mm-hmm. un patiesībā, ja mēs tā gribam ar tādiem skaļiem saukļiem, tas ir gandrīz vienīgais orgāns, kur vienīgā funkcija ir bauda. Viņam patiesībā citu funkciju organismā nav, ņemot vērā pretstatā vīrietim, kur šajā orgānā ir apvienots arī citas funkcijas. Tas ir orgāns, kas ir paredzēts baudas gūšanai. Un kas ir interesanti un ko, teiksim, daudz cilvēku nevienmēr zina, šī orgāna patiesos apmērs, jo tas, ko zina, ka apmēram, kur ir lokalizācija, mazam punktam, kas anatomiski tiek saukt par klitoru galviņu, un tas ir pavisam neliels anatomisks, teiksim, punkts, kurš dažreiz vēl ir paslēpts zem priekšādiņas, ko varbūt netik viegli var atrast vai zināt, un patiesē izmēri daudz lielāki, tādēļ es varu nodemonstrēt šo savu trofeju, tā, ja tas ir redzams. Arī anatomijas grāmatā šo var iepazīties, un šis kā reiz ir tieši no anatomijas grāmatas veidots, tas ir mūsdienu tehnoloģijām, ar 3D printeri printēts klitors, un šie ir viņa patiesē izmēri, un tieši šis gals, kas ir klitora galviņa, ir tas, par ko mēs parasti domājam, aizmirstot par visu pārēju. Un respektīvi arī citas šī orgāna daļas ir iesaistītas šī baudas procesa veidošanā un arī piepildās ar asinīm un arī veic savu funkciju. Un kā viens no piemēriem, tas varbūt tāds skumš, bet arī jāaktualizē, ka pasaulē ir valstis, kur notiek kultūras tradīcija veidot sievietes dzimorgānu apgraizīšanu. Un tas ir ļoti liela problēma un visas pasaules cilvēktiesība organizācijas pret to cīnās, bet diemžēl
tas joprojām daudz kur notiek. Un šajā klitora funkcijas aspektā tur apgriezīšanai vairāk līmeņi un tām sievietēm, kurām klitors ir nogriezts vai bojāts vai ir sāauguma šajā galviņas līmenī, tad, kad tiek veiktas šīs rekonstrukcijas operācijas, tad tieši kā reiz uz visu pārējo, kas ir noslēpts un palicis, tiek balstīts tas, lai šajā operācijā būtu arī jutīguma funkcija. Tā kā tas arī ir, teiksim, viena no lietām, kas to pierāda, ka ir arī citas struktūras bez tieši klitora galviņas. Un, šo te es pati ieguvu, pirms gada es piedalījos Eiropas seksuālās medicīnas skolā, tas tāds starptautisks ļoti nopietns vērtīgs kurss, kur mācās dažādi specialitāšu ārsti, kuriem ir pamats specialitāte, piemēram, ginekoloģija, uroloģija, psihiatrija, psihoterapija, bet kur papildus vēl specializēties seksuālā medicīnā. Un tad, kā reiz bija par šo runu, tad man izdevās iegūt šādu priekšmetu, kurš man ļoti palīdz ikdienā, tad, kad ar pacientiem mēs runājam par šo baudas jautājumu un izpēti, lai saprastu, kur tad tā ir meklējama, lai savu ķermeni sāktu iepazīt, tad ar to ir jāsāk. Un, un patiesībā, ja mēs runājam par šo attīstību embrioloģisko, tad klitors anatomiski nāk no līdzīgiem izejošiem audiem, respektīvi šis te urogenitālā trakta izejas aizmeķi ir līdzīgi, un tad atkarībā vai ir šī esošā vai neesošā Y kromosoma attīstās vienā vai otrā virzienā, un tāpēc sievietes dzimumorgāniem un tieši klitoram ir diezgan daudz funkciju arī, piemēram, ar dzimumlocekļu uzbūve, un par to mēs arī runājam, lai cilvēki to saprastu. Te uzreiz nevar nepieminēt, ka ne tikai Latvijā ļoti daudz, kur ir problēmas ar zināšanām cilvēkiem, pat ar šīm nerunājot par vairāk, bet pat kur tā klitora galviņa, un par to tā ir viena no lielam sāpēm man un daudziem kolēģiem, kas šajā jomā strādā, ka mums ir liels problēmas ar seksuālu izglītību skolās. Ir milzīga politiskā rezistence, ir ļoti nesakārtot šī joma, un ja kaut kas ir, tad maz drusku par menšreizē, maz drusku par to, kā dzimst bērni, un tad kā liels noslēpums, ko darīt, lai neiestātos grūtniecība vai nebūtu STS, bet fakts kā bauda, un ka tas nes arī prieku, un ko darīt, lai tas būtu baudpilni, nevis sāpīgi ar sliktām atmiņām vai problēmām, tas netiek vispār cilāts, un tad ir daļa bērnu, kas to uzzina caur draugiem, caur resursiem internetā, bet, kā mēs zinām, internetu resursi ir visdažādākā satura. Un tad mēs redzam tos skumīgos stāstus, ka ir tās sliktās pieredzes. Un sievietes ķermenis ir ciklisks. Viņš vispār ļoti, ļoti daudzās jomās funkcionē cikliski. Tā ir skaitā sāpju atmiņas cikliskums. Ja kaut kad ir bijušas sāpes vai slikta pieredze, piemēram, dzimumdzīvē, tad nākamreiz ķermenis jau būs stresā un bailēs, ka tas varētu notikt atkal. Un jau ir tā predispozīcija, ka varētu būt neizdošanās. Un tas ir tas, ko mums vajadzētu par visiem kopā laust un saprast, un jauniem puišiem ir jāzina, ka sievietē ir nepieciešama priekšspēle un ka drīkst būt penetratīvs dzimumaks tikai tad, kad ir lubrikācija, un ja tā nebūs, tad tās baudas nebūs, un tā fizioloģija ir atšķirīga, un vīrietis tiešām ir gatavs ātrāk un ir iespējams zin šo vienu penetratīvo funkciju un neko vairāk citu, bet ir ļoti daudz citu lietu, ko darīt un kā izpaust savu seksualitāti vai kā partneri sagatavot, lai viņiem tas ir patīkami, un tas ir tik elementāri, bet tas ir tāda lieta, kas pietrūkst, un ņemot vērā, ka tas ļoti ilgstoši nav bijis izglītībā, tas, protams, arī paaudžu paaudzēs nav arī kaut kādai pieaugušo daļai līdz galam izprotams, un tad tas arī tas mūsu pacientu loks, ar ko mēs strādājam, palīdzam, skaidrojam un ar ļoti labiem panākumiem, jo bieži vien tur vajag tikai informāciju, jo mēs, diemžēl, esam liela daļa, es tā skaitā dzimuši valstī, kurā seksa oficiāli nebija, lai gan dzimu bērni, bet nebija ne kontracepcijas, ne seksa, paldies vēl, Daktorim Zālītim, viņš visiem ļoti, ļoti daudz ar saviem darbiem un grāmatām palīdzēja, bet arī tāpat brīva saruna vai komunikācija kaut kādā sabiedriskajā telpā jau nebija iespējama. Un tāpēc tas viss šobrīd ir aktuāli. Absolūti. Bet kāda jums ir pieredze jūsu darbā, jūsu ikdienā? Cik daudz vispār jums atliek laika runāt par šīm lietām, par baudu, par klitoru, par to, ko varētu darīt labāk, kā sameklēt šīs atbildes? Vai tā vispār ir jūsu ikdienas tēma, ar kuru jūs strādājat ar savām pacientēm?
Tad, ja tā vizīte ir kā ginekologa konsultācija pusstundu, kā parasti tas klasiski, nē, mēs īsti daudz nevaram. Mēs varam pajautāt, vai ir problēmas īsi parunāt par fizioloģiju, anatomiju un ievirzīt virzienus, kuros mēs varētu strādāt, lai uzlabotu, bet, ja mēs gribam runāt padziļināt un visu seksuālu anamnēzi ievākt, kas ir mums tad, principā, vajadzīgs viss sākot no bērnības, no attīstības un jāizvērtē gan bioloģiski, jo seksualitāte ir biopsihosociāla, tātad visi šie faktori jāvērtē un jāliek kopā, tas prasa noteikti vismaz stundu, kas vēl pie tam ir ārpus šīs vizītes, tāpēc, teiksim, pie mums klinikā tās ir atdalītas vizītes, tas respektīvi ir atsevišķi, vai nu tad tā ir ginekologa konsultācija, vai nu tad šī ir tā seksuālas veselības konsultācija, jo tam vajag laiku, mēs nevaram palaist karām sīkumus, bet, teiksim, ja mēs runājam par seksuālās veselības jautājumiem ginekologa ikdienā, tad ir labi un kļūst aizvien labāk. Tas bija viens no maniem pirmiem pētījumiem, uzreiz kā ķeros šim klāt un apjautāju gan sievietes, gan ginekologus. Un toreiz bija tāds plus mīnus. Daudzi teica, ka jautā, bet varbūt nevienmēr skatās, kāda ir tā apstākļi. Un viens no iemesliem bija laika trūkums, kas neļauj par to parunāt. Tad otrs bija, ka iespējams, kā personāls kāds vēl ir māsiņa vai vēl kāds, kas drusku rada tādu neērtu situāciju runāt. Un toreiz pētījums parādīja, ka sievietes ļoti vēlētos un viņas gaida, lai viņām jautā. Viņas kautreiz pirmās, viņas tomēr gaida, ņemot vērā, ka mēs tāpat vizītes laikā jautājumu par dzimumu dzīvi, par izsargāšanos, par menstruālo ciklu un dzemdībām. Mums, teiksim, kontekstuāli nav grūti pajautāt par dzimumu dzīvi. Tas ir ļoti iederīgi un pacienti patiesībā arī ļoti atsaucīgi. Es teiktu, ka tas ļoti mainās ar paaudzēm. Šo 10-15 gadu laikā jau arī ir nomainījies tas, un tiešām ir daudz sieviešu, kas nāk, un tas ir pats pirmais, ko viņš saka, jā, es atnācu pie ginekologa, bet es gribētu sākt ar to, ka man šis un tas nav labi, un es esmu ļoti priecīgi. Manuprāt, tā ir jābūt, jo tā ir daļa no sūdzībām, nav jau jāsūdzās tikai par sāpēm vai asiņošanu. Tendence ļoti labas, es teiktu, ka, manuprāt, praktiski visi ginekologi pajautā jautājums, ko mēs tālāk darīsim ar to, ko mēs ieguvām. Vai mums ir resursi, vai mums ir iespējas, vai mēs zinām, kur sūtīt, vai paši tiksim galā. Ir daļa, ar ko mēs tiekam, jo, nu, teiksim, tās bioloģiskās lietas jau ir ginekologa lietas, vai hormoni, vai anatomija, vai lubrikācija. Tās ir tās, ar ko mēs vienmēr esam strādājuši, bet jautājums drusciņi varbūt ir sarežģītās, ka tur ieslēdz kaut kas psihiemocionāls un par libido jautājumiem un tur, kur varbūt nav tīrā tā bioloģija, tādēļ ir labi, kļūst aizvien labāk, tas prasa laiku un mēs to šobrīd varam piedāvāt. Kas ir tas, ko jūs ieteiktu sievietēm un vīriešiem, kuri vēl saprast, kas ir klitors, kur tas atrodas, kā iemācīties savu ķermeni? Viens ir jādoties pie ginekologa, kurš to var brīnišķīgi izstāstīt, uzmanīgi parādīt, bet es ticu, ka daudz nemaz nav tik drosmīga, lai aiziet un runāt par šīm lietām. Pētīt, ja tā vienkārši. Ja mēs runājam par seksuālu veselību, tas arī Latvijā ir tāda, nu, negluži tabū, bet arī ne īpaši daudz cilāta tēma, bet patiesībā ķermeņa izpēta sākas ar masturbāciju agrā cilvēka attīstības posmā, un tas ir pilnīgi normāli, ja pirms seksuālās pāru pieredzes cilvēkam ir pieredze pašam ar savu ķermeni, un tas ir labi, jo tas dod viņam vairāk informācijas pašam, un ja pats zina, kas patīk, tad ir daudz vieglāk to pateikt otram, tā kā tas nenozīmē, ka tas jādara visiem un obligāti, jo ir cilvēki, kuriem ir kaut kādi apsvērumi, vai nu viņi to nevēlas, vai viņiem ir kaut kādi reliģiskie iemesli vai jebkādi, jo citiem tas nav pieņemami. Citiem ir un citiem nav, tāpēc mēs to nevaram izmantot kā kaut kādu absolūto palīgu līdzekli, bet tiem, kam tas ir pieņemami, tas ir viens no veidiem sākt saprast sevi, saprast, kur kas patīk, kā pieskarties un kur, un pāru attiecībās, tad, kad viņi sāk veidoties, tāpēc ir ļoti svarīgi būtībā, lai sākumā ir tādas uzticamas attiecības, lai var parunāt, lai ir iespēja otram pateikt, man patīk šeit, vai man patīk tā, vai šitā, un pētīt, un tas ir tik interesanti, tas ir, to var darīt daudz un ilgi, un nekam nav jānotiek uzreiz, tas ir ļoti svarīgi negaidīt par daudz, vai arī negaidīt, ko es runāju par šīm ekspektācijām, kā ir filmās, vai kā ir draugiem, vai kā ir tur kāds uzrakstījis anonīmi, jo cilvēki bieži vienmēr pārspīlē dažādas lietas, un vienkārši saprast, ka ķermeņi ir dažādi un pētīt, ko tad no šī ķermeņa var sagaidīt. Tā kā to var darīt arī bez speciālistiem ar lielu baudu vēl pētam. Respektīvi pašiem būt pētniekiem, atklājējiem un uzdrošināties, paskatīties, kā mēs esam veidot, kas mēs esam. Un varbūt jūs varētu ieskicēt nedaudz to, kā mēs esam uzzinājuši par to,
ka klitors nav tikai mazs zirnīts, kā es dažkārt ieraugu dažādos sociālo mediju saturos. Kā mēs nonācām līdz tam, un kas ir, jo ir pilnīgi skaidrs, ka ilgus gadus, droši vien pat gadsimts, mēs esam domājuši vienā veidā, un tagad mēs uz to skatāmies savādāk. Tā kā visu citu anatomijām, protams, sākotnēji visi pētījumi ir uz bojāgājušiem ķermeņiem, nu, anatomijā tad uz līķiem, bet ar klitoru ir tā, ka viņš ir funkcionāls orgāns, un ja viņš ir apasiņots, respektīvi uzbudinājuma laikā, tajā fāzē, tad, kad pieauga apasiņošana un muskuļu tonus, pieauga venozais sastrēgums visos dzimorganos, viņi pietūkst, kļūst lielāki, un tādēļ visvairāk informācijas ir tieši no tiem pētījumiem, kur ir šajā uzbudinājuma laikā, kas ir atēlu diagnostika, ir veikts magnēta rezonanses, sonogrāfijas, viss kaut kas ir darīts un pētīts, lai saprastu šo patieso apjomu, nu, tas ir tas, kas dod, jo kā funkcionālam orgānam, tiksim, uz nedzīve ķermeņa, kurā nav šīs apasiņošanas, tas iespējas, vai tā izpratne var šajiem orgāniem nebūt tik precīzi, bet patiesībā, nu, tīri anatomiski, tas nav nekas jauns, es teiktu, ka varbūt anatomija kā reizi ir zinām, bet jautājums, cik ļoti sabiedrība bija saistībā ar šo, vai joprojām ir saistībā ar to anatomiju, ka tā ir un ka viņš tiešām ir plašāks un lielāks un citādāks. Nevis. Jo es teiktu, ka ir jau daļa, kas vēl arī par to mazo daļiņu vēl varbūt nelīdz galam saprot. Tā kā. Bet šī revolūcija ar Kas arī manifestējas jūs atnestajā 3D klitorā, cik jaunas ir šīs zināšanas? Jo cik es saprotu, tur arī tāda ļoti neviennozīmīga. Es teiktu, ka nav revolūcijas šobrīd, ja, jo visā tā kā Eiropā, tad kad bija un visā puķu bērnu laikos, kad mēs bijām pilnīgi kaut kur citur, nu tā bija tā seksuālā revolūcija, kad cilvēki sāka nākt ar domu, ka bauda ir svarīga un ka visādos veidos viņi tika gūta un vienkārši varbūt ir vēsturiski. Mēs tāpēc esam, var teikt, aiz visa šī nedaudz ejam savās zināšanās pasaulē. Tā nav revolūcija arī Amerikā. Tas viss bija krietni sen, jo, teiksim, ja mēs pārējam arī jautājumā par G punktu esamību, neesamību un pētījumiem, tad pirmais piedāvājums, teiksim, viņa nosākums ir no Grafenberga tā kā uzvārda, jo tas bija 1950. Gads, kad jau tika izvirzīta šī versija, un tad visdažādākie pētnieki pētījumi, pārpētījumi frontēs dalījās, kā tas ir, un viena no tādām vadošajām pētniecēm, kas šobrīd ir emeritētā profesora, Amerikā profesora Beverly Whipples, ar ko mēs ļoti laimīgā kārtā esam arī pazīstams, mēs iepazināmies Pasaules seksoloģijas kongresā, kad viņam stāstīja par savu mūžu darbu un visi stāvēja kājās un aplaudēja par šo lekciju. Un tas bija tik interesanti, jo tas joprojām ir divās dažādās frontēs. Un ja, viņas lielākie, teiksim, pētījumi publikācijas bija 80. Gadi, tā kā es teiktu, ka revolūcijas šobrīd nav, vienkārši jautājums ir, kā tā informācija iet pāri vai cilvēcei vai kurā brīdī, kas kam kļūst zināms, bet zinātnē tas nav nekas jauns, ne, tas nav revolucionāri un tas ir krustu šķērs pārpētīts un lai arī jūs gaidāt no manis to lielo atbildi, vai ir vai nav un kur ir, tad es teikšu, ka ir pilnīgi divas frontes šobrīd, un abām ir pierādījumi zinātniski ticami un patiešām, nu, teiksim, arī funkcionāli, un es esmu bijusi ļoti interesantās tā kā kongresos cīņās, kur sastājās šie par un pret, un tiešām ar nopietniem saviem pētījumiem nāk klajā, tad vai ir, vai nav, un kur ir. Tā kā es pieminēju profesoru Vīpulu, tad viņas tie pētījumi ir par to, ka ir, un visdažādāki arī tieši šie paši gan histoloģiskie, ka tomēr ir šīs nervu šķiedras šajā vietā vairāk, bet tam mēs atkal nonākam pie variabilitātes, ka vienai sievietei iespējams ir vairāk šo nervu šķiedru šajā punktā un vienai drusku mazāk, un tā kā viņai ir arī šie tā attēlu diagnostikas ļoti daudz pētījumi, kas ir par, un ļoti daudz arī skaidrojam par visu šo rajonu, jo ja mēs ejam vēl drusciņ tālāk, lai runātu par šo visu kompleksu, mums ir jāpiemina arī tāds termins kā sievi
sievietes ejakulācija, kas arī ir ļoti tāds diskutābls, par ko visi, tā kā, katram ir domas un tad ir, ir mīti. Tad tā doma ir tāda, ja mēs runājam, ka sievietes dzimorgāni ir etioloģiski līdzīgi vīrieši, tad ap sievietes urīna izvadu kanālu ir tāda dziedzeru sistēma par īņķi, ko sauc par pāra uretrālajiem dziedzeriem, un viņi pēc savas uzbūbas ir identiski līdzīgi vīriešu prostatai, kas arī ir ap urīna izvadu kanālu, arī ir sekretējoša, un vienai sievietei šī dziedzeru sistēma varētu būt vairāk izteikta un vienai mazāk. Tas jā. Un arī tie izvadiņi dziedzeriem var būt uz ārpusīti blakus urīna izvadu kanālam, var būt iekšā urīna izvadu kanālā. Un tā doma ir tāda, ka ja šis rajons, mēs runājam par maksas priekšējo sienu. Respektīvi, atbild uz to, ja G punkts ir, tad mēs zinām, kur viņš ir. Viņš ir maksas priekšējā sienā, aptuveni kādi 3 līdz 4 cm no maksas ieejas. Un ja mēs viņu palpējam vai vēlamies apskatīt ginekoloģiski, mēs tajā vietā redzam nelielu grotādas izcilnību. Tā tas ir anatomiski. Un gan varam izmantojot ginekoloģisko spoguli, vienīgais tad viņš ir jāpagriež nevis klasiskā veidā, bet sāniski. Un tu mēs ļoti labi varam redzēt šo vietu. Un arī palpatori pirkstu mēs zinām, kur ir šī vieta. Un ja mēs pieņemam un saucam šo vietu par G punktu un pieņemam, ka tur ir vairāk šo nervu šķiedru, tad šī rajona stimulācija, ja viņa notiek, teiksim, tagad vēl jāieliek pa vidu tā G punktu meklēšana. Kāpēc viņš ir jāmeklē? Tāpēc, ka viņa lokalizācija, mēs iedomājies maksti kā tuneļveida orgānu, un viņš ir maksts priekšējā sienā. Tad normāli, klasiska dzimumakta laikā viņš netiek stimulēts, jo dzimumlocekļu virziens ir pilnīgi cits. Šis punkts netiek skarts, un tā viņa meklēšana nozīmē to, ka ir vai nu jāmeklē pozas tādas, ar kurām viņš tik skarts, vai nu tas jādara manuāli ar pirkstu vai vēl kaut kā kombinējot ar orālu, varbūt vēl meklēšanu, un tā doma, ka ja šajā rajonā notiek tāda īpaša stimulācija, viņš tiek meklēts un papildus stimulēts, tad arī šie te dziedzeri orgasma brīdī notiek dzimuma orgānu ārējās trešdaļas muskuļu saraušanās, un vienkārši saraujoties muskuļiem no šiem dziedzeriem tiek izspiests sekrēts. Un tas arī ir viss noslēpums. Tas nav nekas absolūti mistisks vai mītisks, un šis te tāds slenga vārds ir skvirt, teiksim, tulkojumā tas vienkārši nozīmē izšļākšanu vai šļāciens. Un arī ir daļa sieviešu, kam varētu būt šī dziedzera sistēma izteikti attīstīta, un tāpēc viņām šo rajonu stimulējot tieši īpaši šajā G punkta rajonā, varētu būt šīta šķidruma izdalīšanās. Un kāreiz profesora Viplē ļoti daudz pētījumu par to šķidruma analīzi, jo viņš ir pilnīgi citādāks. Kadreiz ir pretinieki oponenti saka, nē, tas ir urīns. Vienkārši bija pilns urīna pulss, un pie kaut kādām spazmām varbūt tur bija urīna izdalīšanās. Bet viņam ir pilnīgi cita bioķīmija. Viņš ir ar glikozes saturu, kas normāli nav urīnā, un daudzām citām īpašībām, respektīvi citāds. Un tas ir šo te par uretrālo dziedzeru sekrēts. Un tāpēc ir tā, tas vai mīts vai doma, ka panākt šī šķidruma izdalīšanos var tikai īpašos veidos, bet nu, tas ir pilnīgi loģiski, jo anatomiski šo rajonu stimulējot, pastāv lielāka iespēja, ka tas šķidrums izdalīsies. Un ir sievietes, kurām nekad dzīvē tā nav bijis un nebūs, un nevajag tur kā jūs teicāt, berst līdz dzirkstelēm un mēģināt kaut ko panākt, jo vienkārši viņām iespējams šī uzbūve ir drusku citāda, un viņām tā nebūs. Ir daļa, kurām būs īpašos brīžos, un ir daļa, kurām būs vienmēr. Un tad jau katrs meklē to, kas viņam patīk. Un tas būs atkarīgs no pozām, vai ir kādreiz sievietes, kuras stāsta, kurām, teiksim, ir varbūt partneri meklējuma posms, un pēkšņi ir kāds partners bijis, kas kaut ko ir darījis citādāk nekā iepriekš visi citi, un kaut kā tā ir sanācis, ka bijis ir īpaši labi, un ja mēs jautājam par pozām, jā, ir bijusi poza, kura varētu izskaidrot, ka iespējams šis te priekšējais rajons ir kaut kādā veidā stimulēts. Un arī, ja mēs runājam par šo histoloģiju, tad, teiksim, par tiem nervu galiem tie pētījumi arī preturnīgi, jo daļa paņem tās tieši šīs šo te maksas kļotādu un parāda, ka nē, tur nekā nav, bet daļa tomēr parāda, nē, ka tur ir vairāk to nervu šķiedru un ir spekulācija zinātniskās, kādēļ tad vispār viņš tur ir, vai viņš arī ir tāpēc kā baudas punkts, vai kāpēc tur tās nervu šķiedras. Un ļoti interesanta teorija, es nevaru ne apliecināt, ne noliekt, nezinu, bet viena no tām ir, ka, lai sievietē dzemdību laikā
šo šķiedru varbūt, teiksim, iestiepšana mazinātu ļoti izteiktās sāpes, jo tas brīdis, tad, kad galviņš slīd tieši caur ārējiem dzimurgāniem, ir diezgan izteikti nepatīkams, un dzimurgāni ir iestiepti, un tā ir viena no versijām, varbūt tāpēc tur ir šis nervu šķiedrs, jo varbūt tādā veidā kaut kā nedaudz to procesu atvieglo. Mm-hmm. Varbūt, es nezinu. Mm-hmm. Tas, ka ir sievietes, nav tādu daudz nesola, bet ļoti neliela daļiņa ir arī zinu konkrēti, kuras dzemdību laikā ir piedzīvojuši orgasmiem, bet diemžēl nav nekādu veidu, kā uz to iet vai ko darīt. Tas ir pilnīgi nejaušība un tādu nav daudz. Un arī mēs nevaram izskaidrot, nu kāpēc tad, ja principā notiek process, kurš ir sāpīgs un nav saistīts ar dzimorgānu stimulāciju klasiskā veidā, tad kāpēc? Jā, tā kā tas viss vēl tur vēl ir ļoti daudz jautājumu. Ja mēs drusiņi pievēršamies tiem, kas ir tie pretinieki, tad viņi pārsvarā balstās uz šiem te nedzīvo ķermeņu sekcijām, ka tur nekā nav, un tur arī nebūs jau gļotādās, nav, nu viņas nebūs. Jā, histoloģiski viņas var izmeklēt, bet anatomiski tur nav tā kā punkta, kā mēs iedomās sarkana poga, kura tur ir, un mēs viņu paliekam zem mikroskopu un sakam, re, kur ir gā punkts. Nu nav, nē, tāda tur nav, un arī tā, ka mēs, piemēram, veicam makstas plastiku vai kādas operācijas, kur mēs šo gļotādu izgriežam un sūtam uz histoloģiju, jebko, ko mēs cilvēkam izgriežam, mēs vienmēr sūtam, nu nenāk mums apakaļ, ka tur ir punkts, ka mēs esam izgriezuši punktu, un tāpēc ir šī tad disku, Tāpēc joprojām ir šīs te, nu tā kā, jā vai nē. Ja vēl par, tad es varu teikt, ka tas viena no lietām, ko mēs mūsdienās varam lietot, tas ir tās estētiskās ginekoloģijas metodas, un viena no tām ir injekcijas G-punktu rajonā, ja mēs pieņemam, ka tas ir, mums ir pilnīgi absolūti pierādījumi, ka šo metodu mēs uzlabojam, un sievietēm tiešām ir labāks izjūtas seksuālās. Tā kā, es teiktu tā, ja tāds pilnīgi skaidrs viedoklis, tad es, Domāju, ka kaut kas tur ir šajā rajonā un iespējams, ka ir daļa sieviešu, kurām mazāk izteikts, daļa, kurām vairāk izteikts un varbūt tās funkcijas variablēs tādā veidā. Jā. Mm. Nu jā, un es domāju, ka šie zinātniskie atklājumi, protams, ka viņi šajā brīdī nedod skaidru atbildi, kā jau jūs minējāt, un tas var radīt tādu apjukumu, ko, piemēram, man kā sievietei darīt, kā lai saprotu, vai man tur būs, nebūs, vai man ir jāmeklē vai nav. Kas ir tas, kā mēs varam saprast? Kā ir ar mani? Es teiktu, ka ir jāorientējas nevis uz to, ka kaut kas ir jāatrod, bet ir jābauda process, jo patiesībā ir vienalga, vai ir G punkts, vai X punkts, vai Y, bet lai patīkam, lai ir bauda, un manuprāt, ir vienkārši jāļaujas procesam un jābauda attiecības, un ja ir vēlme kaut ko meklēt un iet kaut kur tālāk, nu, ja partneri attiecības to ļauj un varbūt padaram šitā vai pamēģinam tā, tas jau ir par visu, ne jau tikai par gāpumu, par visām izpausmēm seksualitātes vai pār attiecību izpausmēm, tie ir meklējumi, tie ir, teiksim, vēlmju samērojamība, ko vēlas viens un ko otrs, cik bieži vēlas viens vai otrs un kas kuram patīk un tad to visu likt kopā un miksēt un es domāju, ka tas tam nav tik liels nozīmes vai un kāda nosaukuma ir šie punkti, bet vienkārši ir jābauda un jāmeklē un jābauda, tas arī viss, lai tas sagādā prieku. Protams, ka es vairāk darbojos sievietes tieši izpētē, bet to es nevaru neuzsvert sievietes, protams, ir palikušas ēnā šī iemesla dēļ, ka pētījumi diezgan ļoti ir saistīti arī nepieciešamību pēc pētījumiem, un protams, vienmēr ir bijuši nepieciešamība rast risinājums. Ja rodas risinājums, tad tas ir saistīts ar kaut kādiem iespējams medikamentiem, un ja tur ir kaut kādi medikamenti, tur ir medikamentu tirgus, un tur ir pētījumi. Mm-hmm. Ja mēs šādā virzienā ejam, tad jā, visi atceramies revolucionāro pirmo sildenafilu, ja, kurš sākumā bija principā kā medikaments pilnīgi citām indikācijām, bet kā blakna tika atrasta, ka viņš tieši uzlabo šo erektīlo funkciju un tad radās Viagra un viss pārējais, kas tam sekoja un tas nesa ļoti daudz pētījumu vīriešu seksualitātē līdz. Tāpēc, ja mēs skatāmies zinātniskajās publikācijās to pieejamībā, tad ir daudz vairāk rakstu par vīriešu seksualitāti un arī ko mēs varam darīt. Un sievietes vienmēr ir bijušas tā kā drusku ēnā. Un tā, apmēram ap 2000,
desmito bija, es teiktu, tāds pīķis, ja, jo, ja mēs laikam pamet meklētājā rakstus un gribam kaut ko skatīties, viņš rāda arī statistiku par šo tēmu, kurā gadā, cik kas ir bijis. Un ap to 10-11 arī man manos darbos, teiksim, atsaucēm izmantojot, tur ir ļoti daudz šo darbu, jo pasauli saprat, nu nevar, ir vienkārši milzīga nepieciešamība kaut ko darīt arī sievietes seksualitātē. Un es teiktu, ka tur vislielākie šie atklājumi pētījumi pēdējos 10 gados, visvisādos aspektos un par vīrieti ir zināms sen un vairāk tīri šīs te industrijas iesaistas dēļ. Tagad jau, protams, medikamentu ir daudz un arī citām problēmām, un arī priekšlaicīgā ejakulācijā un arī protēzes un vispārējais. Tā kā šī industrija virza pētījums. Ar sievietēm tas melnais lauks vai tumšais, kas mums joprojām paliek, Sievietes seksualitāte ir kompleksa, nav burvju tabletītes, diemžēl, protams, atkarībā par pārādām problēmām mēs runājam, ja konkrēta, nu, teiksim, patoloģija mēs ārstējam ar tableti konkrētu vai ja trūkst hormonu, mēs viņus varam iedot, bet mūsu problēma un izaicinājums šobrīd ir anatomiski un bioloģiski veselas sievietes libido risinājumi, jo tā ir tā lieta, kur vēl īsti nav. Ir vairāk medikamentu, kas Eiropā nav pieejami, kas ir šobrīd Amerikā, kas ir arī FDA tā kā reģistrēti un tiek lietoti, kuri varētu uzlabot šo te dzimumu tieksmi, jo tā ir viena no biežākajām sievietes seksuālām disfunkcijām, kas sūdzas par to, ka ir mazāk vēlmes, nekā viņi gribētu, lai viņai ir. Un tas vēl pēc tam drusku var apgrūtināt partneri attiecības, jo ilgtermiņa monogāmās attiecības, teiksim, ja pāris ir izvēlējies būt monogāmās attiecībās, tā ir pāra izvēle, teiksim, sociālā, jo cilvēks, tāpat kā daudz dzīvnieku, vispār jau pēc savas būtības ir poligāms un viņam mēdz būt vairāk partneri dzīves laikā, bet kaut kādā brīdī visbiežāk sociāla iemesla dēļ liela dēļ pāru izvēlas tomēr dzīvot monogāmās attiecībās kaut kādu noteiktu savu dzīves posmu vai varbūt pat visu dzīvi, bet seksualitātei tas kādreiz ir izaicinājums, jo sākotnā ir tas rozā brīļu periods, kurš tiešām dzirkstī ir arī vecums cits, ir hormonu līmeņi citi, un tad pienāk tāds vecums, kurā ir šīs mīļās tuvās attiecības, un ir apzinātā vēlme viņus arī saglabāt un nemeklēt citus partners. Bet šat tad ir izaicinājumi, ka mazinās libido. Ir arī pienākuma augi, ir bērni un citi izaicinājumi, un tas ir tas lauks, kurā vēl ir daudz ko strādāt, jo ir šie medikamenti, nav vērciņi šobrīd minēt, jo es nezinu, vai nonāks līdz Eiropai, bet arī šajos visos pēdējos kursos un kongresos viņiem ir blaknes. Un tas arī nav īsti, teiksim, medikaments, kurš palielina libido tajā laikā, piemēram, izsauc sliktu dušu un vēmšanu. Nu, sievietei, cik ļoti tas atbild tā mūsu vajadzībām, nu, Tas ir jautājums, tas ir lauks, kurā vēl daudz ko pētīt, bet ņemot vērā to sievietes seksualitātes psihoemocionālo puse, ir skaidrs, ka tur ļoti liela loma ir psihoemocionālajiem faktoriem, un tas arī ir darbiņš, tāpēc mums ir šis te komandas pieejas veselībai, mums ļoti bieži vajag arī psihoterapeiti, ļoti bieži vajag arī fizioterapeiti un endokrinologu, un tāpēc mēs to visu daram komandā, viens nav spējīgs to nosekt, ir problēmas, ir tādas multidimensionālas, tā kā es teiktu, ka zinātnē vēl ir ļoti daudz ko darīt šajā jomā, kā uzlabot libido bez tik ļoti lielām blaknēm un cilvēkiem, kuriem, teiksim, partneri maiņa nav risinājums, ja meklē kādu citu, kurš ir svaigāks vai dos citas izjūtas. Un tas varbūt jautājums tīri par anatomiju, es nezinu, vai ļoti daudz vēl var pacīnīties daži 10 gadus par G-punktu un izvēlēties, kurā sektorā mēs esam, bet kā es teicu, arī par šīm pieņemsim injekcijām man kādreiz tad jautājums, bet ja mēs nevaram tā droši atbildēt, vai ir vai nav, mūsu mērķis ir, lai palīdz, un ja palīdz, tas taču ir super, un arī tāpat tā meklēšana un viss pārējais, jo par to varbūt tur īsti nav, un vēl pētniecība šobrīd ir daudz, jo pieauga saslimstība ar visu, pa sabiedrības novacošanās, jo šobrīd ir tā, ka pieauga vidējais dzīves ilgums, un, piemēram, sievietē pēc menopauzes bieži vien jādzīvo vēl tikpat daudz, cik līdz menopauzai, un ir daudz izaicinājumu, un šīs te hormonālās svārstības, un gļotādu izmaiņas, un blakus slimības, respektīvi, mums ir jāsaprot, ka mums ir
milzīga daļa sabiedrības, kam būs hroniskas slimības, kas lietos medikamentus, kas varētu būt onkoloģisko slimību izdzīvotāji, kam varētu būt kaut kādas kontraindikācijas, ko mēs nedrīkstam nemaz kādreiz lietot, un viņiem arī seksuāla dzīve. Visiem seksuālajai dzīvei nav beigu. Kamēr cilvēks ir dzīves, tikmēr viņš ar to var nodarboties, ja vien viņš to vēlas pats, un ja šī funkcija strādā, un arī pat tad, kad viņa nestrādā konkrētajā mums zināmajā veidā, tā seksualitāte jau ir arī visā citā pieskārienos, apskāvienos un arī mīļos vārdos, tā kā viņi jau nekur nepazūd. Un tas ir tāds izaicinājums, par to šobrīd noteikti daudz pētījumu, respektīvi, kā šāda vai tāda operācija ietekmē, kā labāk operēt, lai saglabātu nervus abiem dzimumiem, piemēram, pie onkoloģijas, kā labāk izdarīt milzīgu apjomu operāciju, cilvēkam atstājot dzīves kvalitāti, jo nepietiek, palikt dzīvam ir svarīgi, tas ir noteikti, bet šis cilvēks arī grib kaut kādu dzīves kvalitāti, tā skaitā arī seksuālo, un par to šobrīd ir daudz, jo vienkārši tā ir tāda aktuāla problēma, vai kā šis un tas medikaments ietekmē, vai kā pie šīs un tādas slimības mēs varam nodrošināt šo funkciju. Tajā skaitā, piemēram, invaliditāte vai pat ļoti nopietnas situācijas kā spinālās traumas un kā cilvēkam saglabāt po funkcijas, kuras vēl var glābt vai var saglabāt. Tā kā. Mm. Tas ir tas mūsdiena, varbūt izaicinājumi. Mm. Kā ir ar pētījumiem Latvijā? Kā mums sokas... Kas tiek pētīts un varbūt jūs varētu ieskicēt kādas aktualitātes pētniecībā Latvijā tieši, ja mēs domājam par cilvēku seksualitāti? Tātad mēs pārsvarā raugāmies uz visu to, uz ko mēs gribam saņemt atbildes. Teiksim, man ir liels prieks, ka man katru gadu ir šie studentu pētnieciskie darbi, jo beidzot universitāti ir jāveic šis darbiņš. Un katru gadu mēs kaut ko jaunu liekam klāt un pētam tieši mūsu populācijā, jo, protams, ka ir daudz, informācijas ir ļoti daudz arī no Eiropas valstiem, bet mēs gribam zināt arī, kā ir pie mums. Un esam pētījuši gan cilvēku pirmā dzimumakta pieredzi un kādas ir izjūtas. Un vai bija vai nebija patīkami un vai pietika informācijas. Daudz esam pētījuši par grūtniecības un dzemdību ietekmi, jo ir ļoti daudz mītu par to, kā tas ietekmē vai nē, un vienu vai otru dzemdību veidu un partneru piedalīšanos un respektīvi lietas, kas ir aktuālas mūsu ikdienas pacientiem Tajā skaitā arī dažādu, teiksim, slimību ietekmi vai operāciju ietekmi un dotajā brīdī norit pētījumi jau tādi nopietnāki par vārdarbības ietekmi uz seksuālo funkciju, kad būs interesanti šajā gadā veic studenti, kā teiksim, vārdarbība ietekmē tālāko sievietes dzīves gaitā seksuālo funkciju kā tādu un kā tieši seksuālā vārdarbība var kādas sekas tam var būt un teiksim, visu to, kas ir aktuāli mums ikdienā. Tā kā pētījumi notiek visu laiku un bez apstājas un katrā konferencē mēs kaut ko ziņojam, arī tagad būs gatavojamies, jo šobrīd ritēži iesniegšanas process un gatavojamies pavasara konferencē, mums būs ko teikt un ja mēs runājam par pētījumiem, tad pats karstākais, svaigākais šobrīd ir tas, kurā es arī esmu kā viens no pētījumu dalībniekiem, pētniekiem, ir COVID saslimšanas un ierobežojumu ietekmi uz cilvēku seksuālo reproduktīvo veselību. Tas ir ļoti liels pētījums. Mums ir paveicies, ka Rīgas Stradiņa universitāte ir daļa no liela seksuālās veselības tīkla ANSER, kura mājvieta ir Beļģijā, Gentes universitātē, un tas ir ļoti daudz valstu kopīgs projekts, un tikko kā šis viss sāka notikt, parādījās dažādi raksti un informācija, kā tas ietekmēs, kāda būs pieejamība pie ārstiem, kā tas ietekmēs grūtniecību, dzemdības, kā tas ietekmēs seksuālu veselību. Lai nebūtu tā, ka ir tikai spekulācijas par šo jautājumu, viskaidrs, ka vajag pētījumu. Un tad šis starptautiskais tīklojums ANSER vairāk par 30 valstīm iesaistīja ar milzīgu atsaucību mūsu tā skaitam. Bija šis lielais īšēra projekts, un mums izdevās arī gūt valsts atbalstu, kā valsts pētījuma projekts, jo arī valsts interesē kā šīs rekomendācijas, ko tad mums darīt atkal, kad ir šie nākamie viļņi, kurā mēs īstenībā šobrīd esam. Tad veicām, paveicās mums, paspējām pa vidu teiksim, to daļu, kur mums bija daudz jātiekās, bet mums bija liela izaicinājuma, jo mēs daļai jau arī dabojām veikt intervijas daudz attālināt. Tas bija ļoti interesants jauns pavērsiens, teiksim, kā kvalitatīvo pētniecību pārnest uz attālināto
daļa, jo kvantitatīvajā tas tā kā būtu mm-hmm. vēl saprotami, ir anketas un viņas var izsūtīt un internets un vispārējais. Un tad esam šobrīd finiša fāzē un tikko esam arī pagājuši piekdien Stradiņu universitātes konference ziņoši par saviem secinājumiem. Un tas, ko es gribētu uzsvērt no tieši seksuālās veselības puses, ir tas, ka seksualitāte ir un paliek. Ir karš, ir slimības, ir visi cilvēki ir seksuāli aktīvi. Lielākā daļa no visiem cilvēkiem pirmā viļņa laikā saglabā seksuālu aktivitāti. Bija daļa, kam samazinājās, bija daļa, kam palielinājās, bet vidēji bija tāpat. Un tas, ka cilvēki atzīmē, ka pieauga trauksme ģimenēs, pieauga savstarpējā tāda attiecību rīvēšanās nedaudz, kas diezgan bieži bija saistīts ar to, ka ir šie izaicinājumi ar mājumācīšanos bērniem, kas visu laiku ir, un bērnu darbu apvienošana, cevišķi tiem, kas bija pedagogs un bērni vai ārsts, un bērni tiem bija daudz izaicinājumi, ja, jo ir šīs bailes saslimt darbā, atnest to visu mājās. Mājās ir mazi bērni, kur iespējams netiek galā, un arī ģimenēs, kurās it kā ir pietiekami viss nodrošināts, izrādās, ka nav jau tik daudz to ierīču, lai pilnīgi katram, piemēram, ir trīs bērni, ne visiem ir pieci portatīvie datori, pie kuriem mācīties, un piecas atsevišķas telpas, jo katrs jau savā grib runāt savā attālinātajā sarunā bez klātesošiem citiem pārējiem. Tā kā izaicinājumi bija daudz, un mēs atradām statistiski ticamu saistību, ka trauksmes un šī te uztraukuma pieauguma ģimenē samazinājās dzimuma attiecības biežums un samazinājās apmierinātība. Un tieši, ja mēs salīdzinām abus dzimumus, tad sievietes bija tās, kam vairāk samazinājās apmierinātība dzimuma dzīve šajā laikā. Mm-hmm. Un tad vēl bija tāds arī uztraucošs fakts, ka nebija pietiekami pieejama STS testēšana un HIV, jo bija cieti plānveida pakalpojumu un testēšanas punkti. Par kontracepciju īsti ne, visi atzina, ka daudz maz bija pieejams, mm-hmm. jo, nu, piemēram, tas, ko var attālināt, izrakstīt, to jau var izrakstīt mm-hmm. receptēs, ja tas nav jauns pacients, teiksim, zinām, pacientam var pagarināt recepts, prezervatīvi pieejami veikalos vai benzīna tankos, un plus vēl mums ir tā, ka mums populācijā, diemžēl, ir zema droša kontracepcijas lietošana vispār Latvijā, teiksim, mums ir daudzi pāri, kas nelieto drošu kontracepciju, tāpēc tas netika, tā kā viņi neredzēja īpašu problēmu šajā jomā, un tad mēs pamanījām šajā kvantitatīvajā daļā, kas ļoti pārsteidz, bet tam arī skaidrojums, ka visa veida vārdarbība nedaudz samazinājās. Pirms Covid tā kā bija noteiktie procenti, tur ir tā apmēram tie stabiņi, apmēram 20% atzīst, ka viņi piedzīvojuši psihoemocionālo vārdarbību, un tad nedaudz mazāk ir fiziskā, un tad nedaudz mazāk seksuālā. Tas ir par pārātiecībām vārdarbību ģimenē, tieši mēs runājam. Un kvantitatīvajā aptaujā, tieši absolūtos skaitļos, mēs redzējām, ka nedaudz samazinās, kas mums pārsteidz. Jo savukārt kvalitatīvā daļa runājot ar pakalpojumu sniedzējumam šiem resursiem, kas ir cilvēkiem par vardarbību, absolūti palielinājās, absolūti noteikti, jo upura varmākam bija kopā un vienā teiksim, piespiedu dzīves vidē, kas bija pilna ar uztraukumiem. Lai saprastu, kāpēc tā, tad tas izskaidrojums ir tas, ka tie, kas ir upuri, viņi nevienmēr viņiem ir pieejams iespējas gan komunikācijām, gan ārēji kaut kur piedalīties, un es domāju, ka vienkārši mūsu nesasniedza šos te cilvēkus, kuri patiesi bija iespējams tie, kuri, jo zvani pieauga, zvani policijai pieauga, mums par to ir dati, jā. Tā kā tas ir tāds ļoti, ļoti tāds diskutables jautājums arī, ko mums parāda katrs veids, jo tie pakalpojumi tiešie sniedzēja rādīja pilnīgi citu situāciju, jo šī tā anketa iespējams, jo mēs, ja mēs runājam par kādu vardarbību, kur sieviete tiek ierobežota, viņai nav kontaktu, protams, viņai nav iespēja arī tikt pie mūsu elektronas kajām anketām, lai informētu, tā kā arī šādi dati, un to, ka jā, pāri ir seksuāli aktīvi, un to, ka arī plāno grūtniecības, un bērniņi būs, un par to mēs priecājamies, un arī šobrīd, un es teiktu, ka tās nav netīšas apzināti un atbildīgi cilvēki plāno, jo daudziem tas ir tāds ērts brīdis, viņi iespējams ir izolējušies, attālinājušies kaut kur, un var arī būt mājās, strādāt attālināt, un kāpēc ne pie šādiem drošiem apstākļiem, tā kā ir arī labā ziņa, bet kopumā, teiksim,
nu, protams, tie, kuri ir bez partneriem, tiem bija problēmas meklēt partnerus un nebija iespēja satikties, nebija šo te parasto socializēšanās veidu, bet daļa atzina, ka arī tā attālinātā, kā bija līdz šim eksistējis, tā eksistē. Mm-hmm. Tā arī mums kā reiz vienzimuma pār tieši teica, ka tas viņu starpā ir tā viens no biežākajiem satikšanās veidiem, ka kā tas nemainājās, tas jau palika tāpat. Un tad vēl bija pētījumi par to, ka tie pāri, kuriem ir bērni, tiem bija lielāka seksuāla apmierinātība Covid laikā. Arī īsti nevaram saprast, varam drusku spekulēt ar domu to, ka tas ir iespējams tādēļ, ka tas nāk komplektā ar to, ka ir partners. Ja? Un iespējams, ka varbūt situācijā, ja nav bērnu un nav partneri, tad nebija iespēja tikties. Tā kā arī šādi dažādi. Tā kā tie ir tādi mazi ieskicējumi, bet kopumā tā doma, ka šī dzīves kvalitāte un tā skaitā seksuālās dzīves kvalitāte ir svarīga visos laikos, tajā skaitā arī pandēmijas. Un mūsu uzdevums ir rūpēties, lai mēs palīdzētu cilvēkiem saglabāt to dzīves kvalitāti. Mm-hmm. Noslēdzot mūsu sarunu tāds jautājums, izejot no jūsu profesionālās un akadēmiskās pieredzes, kā jūs definētu, kas ir cilvēka seksualitāte? Jo, protams, ka tas, ko es arī piemērs varbūt pateikt sākumā, ka, protams, ka cilvēka seksualitāte nav vienādības dzimuma orgāni tikai. Bet kā jūs sev definētu, kas ir cilvēka seksualitāte? Man ļoti tuvu vienmēr ir Pasaules veselības organizācijas definīcijas, jo viņi to ir brīnišķīgi izdarījuši un viņi jau sen 2004. gadā ir definējuši, ka seksuāla veselība ir daļa no cilvēka veselības, tas nav atraujami, tas nav kaut kas abstrakts, jā, tā ir sastāvdaļa, un tāpat viņam ir arī ļoti laba un saprotama seksualitātes definīcija, un tas viņu skatījums ir tāds, ka seksualitāte ir cilvēka dzīves centrālā, viens no centrālajiem aspektiem visā dzīves garumā, un tas ietver gan dzimumu identitāti, gan seksuālu orientāciju, gan uzvedību, intimitāti, dzimumu dzīvi kā tādu, un arī reprodukciju. Tas viss viens no otra nav atraujama, un tās izpausmes ir visas, tās ir domas, fantāzijas, tā ir māksla, tā ir rīcība, tas ir attiecības, tas ir jebkas, protams, tie nav tikai un vienīgi dzimuma orgāni, tā kā tas ir Tā ir absolūti dabiska daļa no cilvēka, neatraujama, un viņi tur ir, un tās izpausmes ir visdažādākās, un visas ir normālas. Un tā kā šajā teiksim, definīcijā ir iespējas saredzēt katram to savu veidu, un kā mēs runājam, tad, kad arī cilvēkam nav konkrētu tiešu dzimumu attiecību mūsu izpratnē klasiskajā, tad ir ļoti daudz arī citu šo te veidu. Jā. Un ja mēs runājam tīri no pētījumiem par impulsiem, tad šeit seksualitātes impulss kopumā ir ļoti spēcīgs un ir pierādīts, ka tas līdzinās gan bada impulsam, gan aizsardzības impulsam, tā kā to nolikt malā vai izlikties, ka tā nav, nevar, tā kā viņš tur ir, un katram atradīs to savu veidu, pa kurieni rādīties. Vēl varbūt interesants tāda jauna tendence pasaulē, pa ko kā reiz pēdējā kongresā runāja par aseksualitāti, kā daļu no izpausmēm ir daļa cilvēku pasaulē, kas šobrīd sevi tā definē, ka viņiem nav tas nepieciešams tieši kā dzimuma attiecības, kā tādas un arī partnera attiecības. Un dažreiz arī viņi atrod viens otru kā partneri, bet dzīvo partnera attiecībās bez dzimuma attiecībām. Tāda daļa ir, tā daļā ir kaut kāda tendencija neliela varbūt pieaugt, bet par to zināt šobrīd vēl nav īsti skaidrībā, kāpēc tā ir, jo it kā visas dzīves būtnes tā kā tie cilvēks kā tāds, kā būtne ir tomēr ar kaut kādu šo impulsu ir, ja nevairoties, tad vai priekam, vai otrādāk. Bet neviens īsti nezin, vai tā vienkārši ir, ka viņiem tā ir, vai varbūt tā ir kaut kāda daļa no disfunkcijas. Jo daļa saka, ka tā vienkārši varbūt ir tāda veida seksuālā disfunkcija. Es arī nezinu, nevaru atbildēt, bet šāda parādās tā kā arī daļa tendences. Un patiesībā man patīk tas, ka Pasaules veselības organizācija arī šo visu tajā iekļauj. Jā, arī tā ir seksualitāte izvēlēties, nenodarboties ar dzimumu dzīvi. Klasiskajā veidā, tā kā būtībā tas ir visaptvaroši, jā, tas tā arī ir.
Liels paldies jums par šo sarunu, paldies par to, ka aktualizējat sieviešu seksualitātes jautājumus Latvijā un lai izdodas mums kopā visiem uzzināt, mācīties, saprast un pieņemt savu ķermeni. Paldies jums liels! Paldies!